Koldīga, Goldingen, and Kortland, Latvia, adopted. Congratulations. 17:20. Gluži kā tiesas zālē, līdz ar paziņojumu par Koldīgas vecpilsētas iekļaušanu UNESCO pasaules mantojuma sarakstā, noskan arī āmuru klaudziens. Saūda Arābijas galvaspilsētā Rijādā rit UNESCO pasaules mantojuma komitejas 45. Sesija, nominācijas pieteikušas 50 valstis. Latvijas delegācijas savu kārtu gaidīja ar nepacietību un uztraukumu. Pēc apstiprinoša lēmuma emocijas sita augstu vilni. Rijādā atrodas arī pārstāvi no Koldīgas. Emocijas ir brīnišķīgas. Mēs esam tiešām ļoti laimīgi. Tik daudz cilvēku ir bijuši iesaistīti šajā procesā. Un tad es teiktu, paldies ikvienam, kurš ir savu padomu, savu laiku veltījis šim procesam, un, jo tie ir tiešām ļoti daudz. Manuprāt, nu, tas jau vien parāda, cik nozīmīga šī nominācija ir. Un cik nozīmīgs ir šis ieraksts šajā sarakstā. Koldīga pasaulē ir vislabāk saglabātā un pēdējā atlikusī pilsētvidas liecība par Kurzemes un Zemgales hercogistes arhitektūru un pilsētbūvniecību, kas atspūgļojas ainavā, ielu un laukumu plānojumā ar būtiskiem saglabātiem dabas, apbūves un infrastruktūras elementiem. Daudzo gatavošanās gadu laikā daudz strādāts pie izpētes, izveidota pārvaldības politika, iesaistot arī iedzīvotais restaurācijas procesā. Daudzus gadus pie Koldīgas pilsētas un novada vadības bijusi tagadējā vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Inga Bērziņa. Gandarījums ir vēl lielāks. Es ļoti labi atrodu to pašu sākumu. Vislielākais tāds pirmais, varbūt tādā neticības moments bija tajā brīdī, kad Edgars Zalāns, kas bija mērs toreiz, visiem paziņoja, ka Koldīgā vajadzētu iet uz UNESCO. Man likās, nē, nu, UNESCO. Nu, es nezinu, vai tas būs iespējams. Tas ir ļoti liels notikums Latvijā. Jo Latvijā ir tikai divas pilsētas, kur ir tiešām ierakstītas pilsētas ar to teritorijām. Tas ir Vecrīga un šobrīd arī Kuldīga. Nu, tālāk strādāsim visu to, ko esam sarakstījuši nominācijas failā, pārvaldības plānā, risku vadības, turismu vadības plānā. Protams, svinēsim. Un pirmās svinības būs jau 21. septembrī, kad Kuldīgā svinīgi tiks pacelts UNESCO pasaules mantojuma karogs. Ieva Benefelda, Lans Peršvits, Skrundas televīzija.